Ja tu gribi treidot, ieguldīt vai visādi citādi strādāt ar kriptovalūtām, kādreiz viss bija ļoti vienkārši. Tā bija vai nu Binance vai Bitget biržas un viss bija forši. Bet ir viens, bet pēdējos gados, iespējams, tu to zini vai tu to nezini, dēļ jaunās Eiropas Savienības regulācijas, šīs biržas ir kapitāli ierobežojušas produktu apjomu un faktiski viņas jau ir kļuvušas ļoti nepievilcīgas tiem, kuri grib kaut ko mazliet vairāk kā vienkārši nopirkt un turēt vienu Bitcoin un Ethereum. Jo patiesi tā palielinājuma neko citu tajās platformās vairāk nevar izdarīt. Tā kā no vienas puses mūsu labākais piedāvājums ir pazudis, un otras puses alternatīvas lielākoties ir kaut kādas neregulētas biržas, kuras ir drošas un saprotams tikai tad, ja jūs esat savā ziņā tajā jomā profesionāls un tiešām zinat, kā viņas tirgot un kā ar viņām strādāt. Bet vēl ir viens vidusceļš birža, kas ir viena no pasaules vadošajām, kas ir regulēta Eiropā, un kura tiešām piedāvā pamatīgu kriptovalūtu un kriptoproduktu klāstu. Un tā, protams, ir Bitget birža, kur ir viena no pasaules lielākajām biržām, kur ir Eiropas Savienības licence, bet tās piedāvājums gan kriptoproduktu, gan botu, gan tradinga, gan visādi citādi papildus rīku izstrādē ir tajā pat līmenī, kur ir Binance un Bybit. Tāpēc šajā video pastīsimies, kā sākt kaut ko tur darīt un kādas te ir un nav iespējas. Tā kā ejam uz priekšu. Pirmkārt un galvenokārt, ja mēs esam Bitget mājaslapā, tas ir kaut kas tāds, ko mēs redzam. Te, protams, ir standarta mājaslapa, kurā mēs redzam visu, kā mēs to varam visu darīt un strādāt. Un, protams, te visu viņi piedāvā un stāsta, cik viņi ir labi. Te ir visi drošības nosacījumi, trading views savienojumi, viss, ko viņi piedāvā, kas viņi īsti ir, kāda viņai sponsora, La Liga. Mēs ejam tālāk, mēs varam te redzēt visu, ko viņi piedāvā, tirgus, trade, futures, earn, AI, Square, vispārējo, bet sākumā, lai mēs to visu pār tiešām dabūtu, mums vajadzētu pieregistrēties. Tā kā šeit parasti ir poga sign up, un faktiski visvieglākais, kā to izdarīt, ir savienot to ar Google account. Ievedam Google kontu, akceptējam visu, nospiežam visu, un mēs jau esam iekšā. Kad mēs esam iekšā, būtībā mēs redzam faktiski tieši to pašu. Mēs redzam mūsu visu pieejas, visas profila informācijas, visus tirgus un instrumentus un visus rīkus un visus pārējos, un tad sāksim jau ar pašu vienkāršāko. Pats vienkāršākais mums būtu jāapstiprina profila informācija, kur ir jāievada savs vārds, uzvārds, personas datu un viss pārējais, bet to es jums nestāstīšu, tā jūsu personīgā informācija, un viņi jums to liks izdarīt, un faktiski tas ir, ja jums nav kaut kādas, nezinu, kādas problēmas, to visu izdarīt nav problēmas. Un, lai mēs sāktu kaut ko darīt, tad, protams, mums ir jānopērk vai jānopērk kriptovalūtas, jānopērk vai jāpārdod kriptovalūtas, vai mēs varam ik mēnesi viņas pirkt, vai visu kaut ko tādu darīt, bet tas jāsāk ar visdrīzākais, ka depozītu. Variants ir vienkārši, vai tas ir depozīts caur SEPu, būtībā nospiežat pogu next, jums parāda, ievadīsim ciparu, piemēram, iekšā 100 eiro, un mēs tā dabūsim šos visus rekvizītus. Tie rekvizīti, kas ir, katram jums viņi būs savādāki, mēs vienkārši ievadīsim savā bankā vārdu uzvārdu, kontu, visu pārējo būtībā, un ja jūs izmantojat kaut kādu Revolut vai citu Eiropas banku, tas būs senkodnēs, un būtībā, tik vienkārši tas viss arī ir. Tā es tikko parādīju savu piemēru, kā mēs depozitējām 100 eiro, un te mēs varam vienkārši izdarīt citu salīdzinājumu, kur ir mans 100 eiro, 99,9 eiro. Mēs varam apstīties to pie maniem aktīviem, kur viņi ir šeit. Tas ir pārreikinot 0,4 bitcoin. To es 0,0014 bitcoin, lai nepārteiktos. Un visu pārējo, tas tā tīri, lai es jums parādītu piemēru, kā tas notiek. Un tas nozīmē, mēs varam depozitēt to arī savādāk ar USDT, visām pārējām kriptovalūtām, bet es neiešu jums visādās garācīgās niansēs. Te var to izdarīt caur kriptovalūtām, un tad jau te attiecīgi var, ja jums ir vai nu kriptovalūtas, vai nu eiro, un tad mēs attiecīgi, ja jūs gribat nopirkt parastākās kriptovalūtas, jūs varat nopirkt šeit caur saviem eiro, piemēram, tur pa 11 eiro, jūs varat nopirkt 0,22 bitcoins vai jebkuru citu kriptovalūtu. To tagad nedarīsim, bet kā piemērs ir tāds, ka jūs to varat uzreiz izdarīt, nospiežat pogu buy vai recurring buy, kad jūs katru mēnesi varat pa 15 eiro nopirkt bitcoinu, un jūs esat nopelnījis kripto. Bet no kripto biržas ziņā no jēgas ir vienkāršāks veids, kā to izdarīt, tur kaut vai Revolut kontā nopirkt bitcoinu un viss. Mēs esam Bybitā, kāpēc, lai mēs pelnītu naudu ar papildus lietām. Un tad mēs varam aiziet mazliet citur, un mēs varam pastīties, kāda ir tā sadaļa markets, kur ir plašāks kripto rīku klāsts, un te mēs redzam visus
vajadzīgās un nevajadzīgās kriptovalūtas, kuras mēs varam faktiski treidot. Un, ja mēs gribam treidot, mēs varam nospiest trade pogu šeit, vai arī mēs varam uzspiest uz pogu šeit. Viņš jebkurā gadījumā mūs aizvedīs uz trading terminālu, kas būtībā ir Trading View termināls, kas ir viena no labākajām analītikām, kādu mēs zinām. Un būtībā te mēs varam līdz ar to ievadīt cenu, kuru mēs gribam nopirkt, apmēru, tur nezinu. Mēs varam īstenībā izdarīt tā, ka mēs varam izteikt apjomus visādos veidos, gan USDT, mēs teiksim, tagad viņi izteiksim USDT, ja mēs gribam, piemēram, riskēt $10, mūsu pozīcija būs šāda, un mēs varam viņu atvērt un nopirkt. Mēs viņu varam atvērt un attiecīgi nopirkt vai pārdot. Tieši tik vienkārši. Es šeit ievadīju dolāru vērtību, ja mēs gribam $10 ieguldīt vai atvērt trade ar $10 bitcoin, nospiežam šito visu pozīciju, nospiežam teikt profit vai stop loss. Ja mēs viņu pērkam, attiecīgi teikt profits varētu būt 77, stop loss 77,000, teikt profits, nezinu, tur 82,000, attiecīgi open long pozīcija, ja tas bija pirkums short, tas būtu otrādāk, un viss mēs varam to visu darīt. Un te jautājums ir, ar ko mēs gribam tirgot, un tas ir atkal pavisam cits jautājums. Izpilde mums vienmēr būs vienāda, bet mēs gribam darīt kaut ko mazliet iedzīgāku, un mēs gribam saprast, kuri tirgi mums derēs. Tā kā, ja mēs gribam treidot, es vismaz rekomendēju jums treidot tikai ar futuriem, un treidot tikai ar futuriem tā, lai jums ir daudz lielāks svira un iespējamība manipulēt ar tiem kontraktiem. Tāpēc, ja jūs gribat treidot kriptovalūtas, te ir pilnīgi visas iespējamās kriptovalūtas, kuras jums vajag un kuras nevajag no lielajām kriptovalūtām. Papildus tam, jūs varat treidot ko? Šīs ir kriptovalūtas, balstīts uz USDT, CoinM un vispārējo. Tas vienkārši tās pašas kriptovalūtas savādāk denominētas, un te ir metāla, te ir, piemēram, zelts. Tieši tāpat atvērt, aizvērt arī var visu vienādi. Kāpēc es to liku uz USDT? Tāpēc, ka mums ir gan zelts, gan izēvielas, gan kriptovalūtas, būtu labāk, lai mēs visu saprastu kādu vienā valūtā, piemēram, šeit ar dolāru. Un mēs varam tieši tāpat riskēt, nezinu, $10 un iet longā vai shortā ar tiem pašiem nosacījumiem, tikai mums šajā gadījumā ir zelts. Tā, kur mēs te palikām, te mums ir citas izēvielas, te ir nafta, te ir akcijas un būtībā te ir arī ETF, kas ir ieguldījuma fondi. Interesanti lieta, lai mēs viņus varētu treidot, jā, mēs varam atvērt arī ETF, bet jums jāzina, ko jūs tagad darat. Es tikai tev parādu, piemēram, un būtībā tieši tāpat visu pirkt vai pārdot. Kur ir cena, kur ir apmērs, ko mēs riskējam, kur ir, mēs, piemēram, kur varam ielikt to pašu visu, kā iepriekš rādījām, pozīcijas izmēru, visu pārējo, longs, shorts, selikt visu, ko mums vajag, un tā kā visu to salikt un sakārtot. Man gan nav USDT, tāpēc, ka viņš būtu jāpārkonvertē no maniem eiro uz USDT, lai es varētu ar viņiem treidot. Bet nekas, tā ir vienkārši tehniska lieta, jums vienkārši tagad jāsaprot, kā ar to visu strādāt. Jebkurā gadījumā, jā, parastākais treidings ir šāds. Ja jūs gribat, kur ir papildus sīkāk to visu skatīties, kur viņi piedāvā tos pašus visus USDCM un visus pārējos futures, būtībā tās visas valūtas jūs tikko redzējāt. Vienkārši viņas var atrast šajā sadaļā. Kur ir visas kriptovalūtas, kur ir visi CDF, akcijas un viss pārējais, mēs varam nospiest uz CFD gidu, un viņš var izstāstīt, kā ar to visu tirgot, bet tur nekas interesants nav, tur ir vienkārši standarta informācija, kur mums aiziesim atpakaļ. Tā kā būtībā visi instrumenti ir šeit, mēs viņus varam atrast vai nu caur šejieni. Šeit visu mēs varam atrast, uz visu, ko vajag. Tāpat mums arī ir on-chains, es atvainojos, es aizmirsu gan izvēju. Mums arī ir on-chains, kas nozīmē, mēs varam pataisnot caur kriptobiržām, caur kripto ekosistēmu to darīt, caur blockchain mēs to varam darīt ne tikai caur biržu, tā kā tā arī ir tā lieta, ko var darīt. Tas ir tad, ja jums to gribās, piemēram, specifiskus chains, kas ir specifiskus coins, kas ir, teiksim, Solanas vai Ethereum, te jūs varat viņus arī atrast un kaut ko ar viņiem visu darīt, ja jums ir interesi no tā viss. Bet, te jums jāzina, ko darīt. Te es nerekomendēju vienkārši iet un pirkt, tāpēc, ka kāds muļķis to ir pateicis. Tad tomēr vajag mazliet metodi, un šis video nav par to. Bet katrā ziņā to visu te var atrast, gan pašas kriptovalūtas, gan izēvielas akcijas un līdzīgas lietas. Un te patiecīgi arī ir papildus lietas. Piemēram, šeit ir tradinga boti. Un mēs uzspēdīsim uz tradinga botiem, un ko mēs varam darīt. Mēs būtībā, labi, mums šito nevajag. Mums būtībā ir informācija, kā mēs varam viņus. Grid bots nozīmē to, ka, ja jūs gribat treidot ar
citot, ka cena būs šaurā diapazonā, piemēram, no 66 līdz 76 tūkstošiem, mēs varam vienkārši treidot viņu tad, ja viņi nokrīt mazliet zemāk, mēs pērkam, ja viņi uzkāp mazliet augstāk, mēs liekam uz kritumu. Tā saucās grid stratēģija, kur ir, piemēram, grid piemērs ar Bitcoinu pret USDT, un mēs varam atrast šeit visas šīs stratēģijas, mēs varam pastīties, kā viņas visas izskatās. Ja mēs, piemēram, liekam uz kāpumu, tas ir kāpuma stratēģija. Jā, tā bija kāpuma stratēģija, ja es te pareizi viņu lasu. Un faktiski mēs varam iet un šeit pirkt viņu, un būtībā viņi caur šitiem visiem logiem, ko mēs redzam, vienkārši viņi pirks, ja viņi nokritīs zemāk un aizvērsies ciet, ja viņi no 72 līdz 78 tūkstošiem, un šitajā visā diapazonā jūs tur pirksiet, viņam pārdosiet, ka viņi turēsies šaurā līmenī. Un to var darīt uz visām lielākajām kriptovalūtām, un iziesim ārā no šitā visa. Lai mums viņš nemaisa dzīvi, tā mēs bija mūsu stratēģijas. Te ir galvenais atcerēties, ka tikai es neparādīju nepareizi. Mums jātirgo ir futures grid un futures trend following un varbūt futures margin. Dēļ netirgojot spot gridus un spot trend following stratēģijas, ja tur ir baigi limitētais piedāvājums, ar ko jūs varat darīt, un īstenībā viņas tik labi nestrādā. Tāpēc, ja treidojat vienmēr, vai tas ir kriptovalūtas, vai tas ir on-chains, vai tas ir boti, vai tas ir copy tradings, vienmēr ejiet uz futuriem, tāpēc, ka tur vienkārši būs plašāks diapazons, ko darīt, ko nedarīt un kādas lietas izvēlēties. To vienmēr atcerieties. Tā kā jebkurā gadījumā, labi, mums ir tagad atvērts Bitcoins, mums te ir grid stratēģija ar Bitcoin, un mēs to varam izdarīt metāliem, mēs to varam izdarīt akcijām, mēs to varam izdarīt kriptovalūtās, visās pašajās lietās mēs varam likt visu veidu tās augtās gridu stratēģijas, mēs varam likt stratēģijas, kas seko ilgtermiņa un īstermiņa trendiem, tieši tāpat, kur ir Bitcoin trendu sekošanas stratēģijas, jūs redzat, piemēram, kāda viņiem ir ienesīguma, tie ir šausmīgi labi ienesīgumi, visu laiku tādu nebūs, te ir minimālās summas, te ir cik labāk ilgi viņas turēt, cik ir traderi, kas viņiem tam seko, un arī tas ir iespējams gan metāliem, gan akcijām, gan kriptovalūtām, tā kā teikt, trendu sekošanas Bitcoinam, trendu sekošana XRP, trendu sekošana Ethereumam, trendu sekošana, piemēram, zeltam, un faktiski tev ir izveidot diezgan labas stratēģijas, piemēram, sekojiet 3-4 tirgiem ar trendu sekošanu, vēl 4 tirgiem ar grid stratēģijām. Jums, piemēram, var būt 8 līdz 10 boti, kas tam visam seko līdz. Piemēram, ieguldiet 500 eiro šādu botu stratēģijā, un ar atlikušajiem 500 eiro treidojiet pats ar futuriem un saprotiet, vai jūsu trading stratēģija ir labāk nekā vienkārši sakot botiem. Tas ir vienkāršākais veids, kā to visu sākt darīt un sākt saprast. Un te, protams, arī ir copy tradings, futures copy tradings mums ir vajadzīgs kā parasti. Un faktiski te ir arī diezgan vienkārši, kā to visu darīt. Un faktiski vienkārši viņam arī var sakot līdzi un pieiet klāt, pavisam vienkārši uzspiežiet viņu, nospiežiet pogu kopiju un faktiski jūs to varat darīt, bet kā vienmēr te vajag saprast to, kāda ir viņa vēsture, kāds ir viņa ienesīgums, ko viņš darīs un ko viņš nedarīs un kuram katram muļķim sekot nevajag. Bet arī tas ir citā video, es tik vienkārši varu salīdzināt, pielikt klāt, piemēram, daļa copy traderi, daļa botu, jūs pašu tradings un salīdzināt, kas ir labāks. Copy tradings, boti vai jūsu pašu tradings, un tad saprotiet, ko darīt un ko nedarīt. Tik vienkārši. Paralēli tam visādi on-chain earn, structured earn un VIPs vajadzīgs tad, ja jums, teiksim, ir 50 000 un uz augšu. Pie mazām lietām šis viss nebūs baigi ienesīgais, jo visas tās lietas dod jums kaut kādus 5% gadā, varbūt kaut ko vairāk, un pie 500 eiro labi nav īsti jēgas to visu darīt. Papildus produkti vēl ir visādi launch hub trading un līdzīgas lietas, kur jūs varat atrast jaunus projektus un jaunās lietās ieguldīt, bet arī to var izdarīt, un mēs varam atvērt to pašu launch hub trading un skatīties, ko tur, piemēram, ir darīts kādos projektos. Bet te vairāk ir atkarīgs no tā, cik jūs saprotat konkrētāko projektu. Vienkārši nopirkt konkrētu projektu tikai tāpēc, ka viņi ir palaidis Bitget, ir diezgan stulbi. Tāpēc tā, jūs apmēram sapratāt, kā te visu to darīt, un tagad varam to mazliet norizemēt. Tā kā īsumā. Ja jums vajag biržu, kas ir regulēta Eiropā, kas ir viena no pasaules top biržām, kurām vēl joprojām ir ļoti plašs klāsts ar kriptovalūtu futuriem, ar on-chain trading produktiem, ar trading botiem un ar copy tradingu, Bitget būs jūsu vieta, kur to sākt darīt, tāpēc, ka Bybit un Binance vairs to nepiedāvā Eiropā, un pārējās biržas ir pārāk sarežģītas, ja jūs esat galīgs iesācējs. Bet šis ir tāds labs veids, kā to sākt. Mēs redzējām, kā tur pieģistrēties, kā tur uztaisīt depozītu vai no bankas vai ar kriptovalūtu, kā apmēram navigēt visā tajā sistēmā un kaut ko tur atrast. Protams, tagad neiesim dziļi niansēs un nestīsimies visu pēc kārtas.
Ja vajadzēs copy trading vai botus, uzrakstiet man vai apstīsimies tos citos video, bet šādi šis viss process arī izskatās. Tāpēc skatāmies, ejam tālāk, un ja jums vajag labāko biežu, atcerieties, priekš jums Eiropā, ja gribat plašu kripto spektru, tā būs BitGets.